Re! Viss ēters ir te! Un veselības ministrs uzsvēra stacionēto pacientu skaits, kuriem Covid noteikts kā pamatdiagnoze, īpaši nepieaug, bet gan stabili turas nedaudz zem 500. Tikmēr pārējiem hospitalizētajiem pacientiem Covid ir blakus diagnoze. Tātad tas nav galvenais iemesls, kāpēc cilvēks nonāca slimnīcā. Nav gan izslēgts, ka omikrons, kurš pašlaik galvenokārt izplatās gados jaunāku cilvēku vidū, skars arī seniorus, un tad gan valdībā plānots diskutēt par jauniem drošības pasākumiem. Tādus varētu ieviest arī tad, kad Covid dēļ akūti izjustu darbinieku trūkumu dažādās nozarēs. Pagaidām omikrons nav īsti aizsniedzis gados vecākus iedzīvotājus, bet tad, kad tas nenovēršami notiks, mēs sagaidām, ka slimnīcu noslodze būtiski pieaugs. Un par šiem jautājumiem tāpēc mēs arī vakar valdības sēdi gatavojot diskutējām koalīcijas sanāksmē, kur es kā veselības ministrs brīdināju, ka iestājoties pārslodzē slimnīcās vai parādoties darba nepārtrauktības riskiem citās nozarēs, valdībai var būt jāpieņem turpmāki lēmumi. Bet pagaidām šādu lēmumu nav tikuši pieņemti. Un mēs esam gatavi jebkuram situācijas pavērsienam.